LV Floorball līgas spēle šeit Liepājā noslēgusies ar pārliecinošu Kuršekovals uzvaru pār Ogres Vilkiem. Rezultāts 19-2 uz pēcspēles sarunu. Esmu aicinājis Reini Kārli Rutki. Lūdzu, Ogres pārstāvs, jūsu komentārs par šīs dienas spēli. Nu, noteikti viela pārdomām kārtējā. Lielākās kļūdas, kas no visiem gan no aizsargiem, gan uzbrucējiem noteikti, ka vārtu priekšu. Konstanti vārtu priekšā, laidām iekšā bumiņas un tāpat arī ar aizvārtu. Negrasos nevienu vainot, uzslavas tikai vienīgi vārtsargam. Ar visu rezultātu viņš tā izvilka ļoti daudz metiems, kur bija jābūt 100% vārtiem. Mm-hmm. Kurš treners? Mārtiņš Krūms, lūdzu, jūsu vērtējums par maču? Mēs arī, protams, pirms spēles arī uztvērām, kad Ogres parādītais sniegums turnīra tabulā ar 0 punktiem noteikti nav tas rezultāts, kā viņi spēlē katru spēli un kāda atdeva viņi iet laukumā. Es domāju, ka atdeva ziņā viņi varētu būt arī viena no turnīra līderiem un teiksim, to meistrību varbūt noteikti arī kompensē ar cīņas par Radevu. Ja, un es domāju, ka viņi cīnās par katru laukumu centimetru. Un tāpēc ar noteikti tas uzstādījums arī bija, kad cevišķi izvirzīties vadībā pēc iespējas ātrāk, lai Ogrei kaut kādā ziņā varbūt nolaist tos rokas. Ja, un, jo tu ilgāk turies rezultātā, jo ilgāk tev ir tā motivācija sisties par katru centimetru. Ja, un jo ātrāk tu to salauz, jo vieglāk ir spēlēt par tādām komandām. Nu, pa lielam mēs to arī izdarījām, ja, tur 5. minūtē, 6. minūtē guvām ātri divus vārdus, ja, un ieguvām tādu tiešām pārliecību arī. Noteikti viens no uzdevumiem bija spēlēt ar ļoti ilgu bumas kontroli, neļaut viņiem aizskriet kaut kur ātrijos uzbrukumos un noteikti pašiem nesākt skrieties ar viņiem, ja, tā kā, nu, pa lielam noteikti mēs to arī izdarījām. Ogrei šodien, protams, tāds nepatīkams, smags zaudējums, bet pēdējās cīņas vismaz pēc rezultātiem spiežot, ka varētu teikt, ka rezultāts uzlabojas vai var piekrist šādam spriedumam, ka rezultāts sezonas otrajā pusē paliek labāks, lai gan punktu tomēr nav? Nu, protams, pakāpenis jau mēs ieskrienamies, bet tur jau tā atbilda visā tajā treniņa procesā. Mēs turpināsim smagi trenēties un trenēsimies smagākā. Mums tas ir jādara kā pārējām komandām, lai tiktu viņu līmenī. Protams, mums ir otrā sezona tikai virslīgā un ar smagu darbu zinu, ka mēs to varam panākt ar visiem čaļiem, bet uzslavas Kurš komandai par labo spēli. Uh-huh. Lai arī 19 vārti vai bija, bet bija tomēr arī tad pāris kritiski vai tāda paviršības spēlē vai piekrīt treneris? Nu, protams, viennozīmīgi spēlēt ar pie tādu lielu rezultātu tev vienmēr liekas, ka tu vari tagad sākt savu pietaupīt un tas, protams, arī spēles laikā bija jūtams. Nebija tā, ka mēs spēlējām nu, katru epizodu tiešām uz 100% un likāmies ārā, ja, bet tas bija tas galvenais uzstādījums, ko mēs nedrīkstam atļauties, kad mēs spēles gaitā kaut kur sevi sākam taupīt. Nu, protams, es saku, viens no uzstādījumiem pēc otrās trešdaļas bija, ka mēs nu, tomēr gribējām to rezultātu plus 10 un varbūt vairāk, ja, lai uz kaut kādu brīdi arī nostātos tur, kur mēs tagad esam pēc 15 kārtām pirmajā vietā. Protams, tas nav nekas tāds, bet nu, mazliet pašapziņai tas ir vajadzīgs, un mēs tiešām esam priecīgi par to, kā mēs noslēdzām spēli. Un protams, mazliet tas darbs pikuts tomēr tajā mēdz mucā ir. Ja, un spēles beigas, ja, kur saņēmām trešo spēles sodu, protams, mēs skatīsimies to epizodu un mēģināsim kaut kādā veidā arī saglābt. Ja, bet nu, tas ir tāds liels zaudējums, es labāk. Būt to spēle, nu labi, nevis atdevis, nevis zaudējis, ja, bet noteikti šādas beigas un tādu noraidījumu mēs noteikti negribējām. Paldies, kungi. Jā, paldies.